Latvijas skolās un bērnu dārzos aizritējusi otrā streika diena, un tās laikā arodbiedrība ar politiķiem spējusi panākt konceptuālu vienošanos par izvirzīto prasību izpildi. Valdībā sola palielināt algas arī atbalsta personālam, kā arī celt ne tikai zemākās algas likmes. Arodbiedrība šovakar sasaukus padomu sēdi, lai pārliecinātos par šodien saņemtajiem aprēķiniem, kas valstī izmaksātu nedaudz vairāk kā 4 miljonus eiro. Un streiku sarunā attīstībai turpina sekot Vitāna Strate. Sarunas starp arodbiedrību un atbildīgajiem politiķiem šodien notika divās kārtās. No rīta izglītības un zinātnes ministrijā, bet jau pēcpusdienā valdībā. Skolotāji uzsver, algu pieaugumam jābūt pilnīgi visiem. Šovakar esot panākta vienošanās par algu celšanu atbalsta personālam un skolas administrācijai. Tāpat algas pacels arī tiem pedagogiem, kuru algu likme šobrīd ir lielāka par minimālo. Ir šis papildus finansējums. Nedaudz vairāk kā 4,16 miljoni un pārskatot šo skolēnu vidējās izmaksas. Un tas nozīmē, ka būs darba samaksas paaugstinājums visās 43 pašvaldībās. Bet kur ņemt šo naudu? Nāksies pārdalīt esošo budžetu, kas nozīmē, ka no kaut kā nāksies atteikties par labu pedagogu algām. Premjers rīt sola par šo jautājumu lemt valdības sēdē un cer, ka arī ministri to atbalstīs. Mēs esam spiesti beigt šo budžeta revidēšanu, jo pretējā gadījumā mums atliek faktiski tikai viena lieta – piedāvāt celt valstī nodokļus. Un pat cik es vēl neesmu sastaps nevienu, kas uzskata, ka šis būtu vēlams virziens, ne politiķi, ne no strādājošiem, ne no uzņēmējiem, arī pat ne no arodbiedrībām, tad tas pareizais, kas mums valstī darīt, ir šo budžeta pārkārtošanu, kas nozīmē atsevišķās jomās zināma konsolidācija. Tas process nebūs viegls. Es domāju, ka viņš būs ļoti sarežģīts tieši politikas ziņā. Ja šīs prasības izpildīs arodbiedrība, premjera demisiju neprasīs. Vitāns Tretēns Kupčs, Latvijas televīzija.